Šobrīd mēs atrodamies Ķūļciemā, un šī vieta ir ievērojama ar to, ka šeit dzīvo Jānis, pie kura no visām Latvijas malām cilvēki ved noklīdušus putniņus un dzīvniekus. Visbiežāk Jānim rudenī atved putnu stārķus un baložus. Sirmais vīrs gan iesaka nesteigties ar putnu glābšanu, jo viņi vēl var aizlidot uz siltajām zemēm. Nu, viens gadījums bija ar stārķi. Nevarēja palidot. Dažus metrus palidoja, bet nu, grūtības ar lidošanu. Nu, pieņēma viņu, pa ziemu pārziemoja kūtī, protams, pavasarī atvedu uz putnu dārzu, ielaidu putnu dārzā, bet skatos vienu dienu, viņš man ķeksē mazos trusīšus nolas ārā. Nu, kā zinām, stāķis ir putnu, mazos putniņus ēt un zaķīšus ķer. Un tad man sanāca dusmas, es nu, jūtu, ka esmu āzielicis pa dārznieku, un es viņu izlieku ārpus dārza. Kādu vakaru stārķis uz vakariņām neatnāca, krita plēstoņas negos vai piepulcējās stārķu baram un aizlidoja. To Jānis nezināja teikt. Vēl ir bijuši gulbi. Vienu gulbu man atved jau pieaugušu. Viņš rudenī bija, viņam iepatikusies viena viesamā, kur liels dīķis, bet nu, viņam nebija kur izziemināt viņu, un projā viņš nelidoja, jo droši vien, ka tie viesamā ziemītnieki viņu piebaroja. Nu, un tad pa ziemu viņš pārziemoja putnu kūtī, riktīgi pie putniem, un kad nāca pavasaris, tad plēsa visus tīklus kopā un gribēja tikt ārā. Nu, un tad piedāvāja mani, es paņēmu viņu, atvedu, paturēju putnu dārzā kāds pāris nedēļas, nu, lai pierot. Un tad lai dārā. Es viņu tā neredināju, nu, pie rokām. Viņš gan bija pieredis ēst no bļodiņas kā vista vai kā zos. Un es viņu iemācīju atkal to barību dabīgā vidē dabūt. Iebēr dīķa malā barību, un lai viņš pats sameklē. Nu, vēl bija, ka man atveda pieredināt uz aķīti, nu, cik pieredinās viņš, nu, nebrīvē turēs. Palaid putnu dārzā, bet, nu, viņam te nepatika, vai ka tie brālēni truši tas dzīvoja pa daudz, vai kā pārāk ilgi nenodzīvoja pie manis. Bērni trusīšus gribu arī, lai viņi būtu pieredināti, lai viņus varētu glāstīt, bet trusīšiem tas nevisai patīk. Kaķītim, jā, sunītim tam patīk, tas izrāda patiku, bet trusīšs nē. Viņš labākā gadījumā pieciešat viņu glauda. Man, piemēram, bija cālīts, ar kuru auklējos, kā saka, sākumā, un bija tā pieredinājis, ka jau paaugās vistiņa, un pieredinājis bija tā, ka sēdēja uz pleca un uz galvas, lika, kur grib, un varēja darīt, ko grib. Un aizbraucu ekskursijā uz nedēļu un atbraucu, kontakts nebija nedēļu, un mana vistiņa mani vairs nepazina. Pavadot tik dienu kopā ar mazajām radībām, Jānis novērojas arī, kā amora bultas lido no sprosta uz sprostu. Par iemīlējušos pāri saka dūdo kā balodīši, bet vai baloži paši ir uzticami viens otram? Putnu mājā man bija baloži, pamatā baloži pa pāriem dzīvo. Viņus iepriekš, ja paņem sešus balošus savā starpā nepazīstums, tad viņus sapāro, patur kopā, lai sarod, ja? Un tad var laist kopējā balošu barā. Un it kā viņi turās kopā, nu tā arī ir pamatā, bet nu, ir arī izņēmumi, kas apstiprina likuma sakarības. Nu, un tā man, tieši man acu priekšā gadījās tā, ka gaļas balošu pārīts bija izveidojis ligzni, un bija atsevišķi balošu mammīte, bet viņai drauga nebija. Un tagad tas balošu paps pastaigājās tur, un viņa kaut kā gadās pa tam ceļam. Nu, kad trāpās ceļā, tad notika samīlēšanās. Bet nu, pēc tās mīlestības paps gāja uz mājām pie sievas uz savu ligzdiņu. Un tā jaunā daļa arī nāk līdzi, bet viņš pagriežās un knap viņai, lai neiet līdzi, ka mājā vietas viņai nebūs. Bieži plēsoņas vai slikti laika apstākļi apmulsina pieradinātos pasta baložus. Tos gan esot jāņem savā aprūpē, savvaļā viņi neizdzīvos.